Mazliet olimpisks noskats šodien virmoja Brīvdabas muzejā. Tur ik viens varēja apgūt slēpošanas iemaņas pie ļoti pazīstam meistara – biatlonista Jākaba Nākuma. Sportot gribētāji gandarījums par izdošanos pilnīgi noteikti bija nemazāks kā par olimpisko medaļu. Vairāk stāsta Laura Vonda. Uzkāp visu un šitien te, kur iespied iekšā. Laukā mīnus 2 grādi un saulīte. Slēpju noma Brīvdabas muzejā pustukša, bet rinda pie durvīm vēl gara, neraugoties uz to, ka daudz atbraukuši ar savām slēpēm. Dažs labs ar svaigi pirktām, bet, ja tās iemēģinātu piepalīdz Ziemas olimpisko spēļu dalībnieks Jākaps Nākums, vienkārši nevar neizdoties. Tā ir viena nūja. Parādīs, kā tu liec viņu. Apakšs, jā. Un šādi te virsū. Prīmā. Tā pirmoreiz slēpjamies. Izskatās, ka mēs vēl mūžas slēpos. Olimpietis Nākums uzsver grūti iedomāties demokrātiskāku sporta veidu par distanču slēpošanu. Tāpēc Brīvdabas muzejā šodien valdīja ģimeniska noskaņa, jo piedalīties var arī paši mazākie. Kad slēpošanas prasme kaut nedaudz apgūta vai atsaukt atmiņā, var jau sākt pacelt acis un priecāties par Brīvdabas muzeju romantisko ainavu. Es vispār ziemas laikā pirmo reizi esmu Brīvdabas muzejā, un tieši tas, ka var slēpot, tas ir tas, tā motivācija, jā, nu, ar kājām, man liekas, es tā nestaigātu, bet ar slēpēm. Turpat bija tāds lāmiņas ezera maliņā, kur ezera, kur avotiņš var redzēt, ka tur urdes tāds nāk, tur, ka pavasaris jau tuvojās. Mēs katru svētdienu kaut kur slēpojam, tā jau no pagājušā gada iesākām, tauki kaut kā jānodzer. Viņiem tieši patīk tie, nu, pa kalnu ar tām kalnu slēpēm, bet mums patīk ar šitām te, lai asinis sāk riņķot. Turklāt Brīvdabas muzejā ziemīgas nodarbes var atrast arī tie, kas uz slēpēm pagaidām vēl nav sadūšojušies kāpt. Nu, vēlreiz, lidos kosmosā? Bē! Bē! Laura Vonda, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.